Sveiciens visiem floorbola draugiem pie sportacentrs.com ekrāniem. Pieslēdzamies Lielvārdes sporta centram, kur norisināsies bronzas spēle pirmās līgas A grupā. FK Kurši FSS pret FK Ogre PGDLV komandu. FK Ogre PGD spēlēja mazākumā tieši pret Kuldīgas KNSS komandu. Un tagad var doties uz priekšu, to arī dara mazākumā labi saspēle. Un ir arī pirmie vārti šajā spēlē. Un tas, ko teica, ļoti labi pusfinālā spēlē mazākumā, tagad arī pirmie vārti šajā spēlē. Ogre spēlējot mazākumā 81. Numurs. Maksimāli jāceņšās pavēlt laiks, pieturēt bumiņu savā kontrolē. Labi, izdodās pagriezties, trietā dodās uz priekšu mazākumā un ir arī izlīdzinājums. 77. Numurs Mašņikovs gūst nu, skaistus vārtus, abas komandas pašlaik apmainījušās ar redzēju viņš metienu izdarīšanas brīdi. Tad arī viegli varēja atvairīt bubiņu un vēl vieni vārti no Mašņikova. Nu, fantastisks solo gājiens pāri pa mali, izstījās tur, ka Ogres spēlētājs trops mazliet nenoticēja, ka tiks. Tik viegli Mašņikovs. Tātad kā tāds kārtīgs Liepājas novada derbijs bija. Izvērtās gan tikai uz trīs spēlēm. Un tagad ir arī trešie vārti. Nu, ļoti vienkāršā situācijā pārķer piespēli Bušs. Vecākais FK Kurši FSS komandas spēlētājs. Pārāk. Nē, tomēr bumiņu paliek Kurši komandas kontrolē, tā kā pārkāpums nav tagad uzreiz fiksēts, bet lūdzu atbilde. Vēl vieni vārti mazākumā, šoreiz gan precīzi 22. Numurs Dzērve. Nu, komandas daudz labāk izskatās. Dzērve spēlē pacietīgi tālu bumiņu uz priekšu, precīzi tā arī. Nonāk līdz adresātam, skaists metiens pēc pagrieziena un blīzkā atgriežās laukumā pēc 2 minūšu noraidījumu un gūst fantastiskus vārtus. Mazliet iemidzina tur visu FK Ogres PGD aizsardzību, es domāju arī Ogres komanda gaidīja periodu. Nu, skaists vārtu guvums atkal, nu, neiet pretī sagaidīt, mazliet nokavē tur vidz šo momentu. Nu, kas atļauj tikt pie ļoti viegla metiena 45. Numuram. Tā piespēle uz priekšu atkal pārķerta. Neprecīzi Romānovu piespēle, ātri pārēj no Liepājniekiem. Pat tālu atlaiž bumiņu, bet pēc tam ar otro piegājienu izdodās gūt vārtus. 16. Numurs Rozentāls šoreiz precīzi. Pat tālu atlaidi. Saspēlējis Liepājnieki 30 sekundes vēl vairākumā. Nu, kas par vārtiem? Otrie vārti šajā spēlē arī blīskam. Nu, fantastisks raidījums. Abi divi vārtu gūmi ļoti skaisti šoreiz. Laikam vēl skaistāk. Nu, kur vēl? Henriks Siliņš arī var atgriezties laukumā. Un komandas spēlē pilnos sastāvos. Laba pārai pāri laukumam. Nu, kas par vārtiem? Saspēlējis abi dālis. Tomam dālim šoreiz rezultatīvu piespēle un Alvis Dāli gūst vārtus. Ļoti ātri atbilde no FK Ogres PGD komandas. Tāls metiens uz priekš pie vārta. Priekš tur arī Mašņikovs nevar pielabot. Tagad pats Mašņikovs izdara metienu. Ogre nespēja dabūt bumbiņu ārā no savas aizsardzības zonas. Un tas arī noved pie vārtiem. 26. Numurs Toms Peniķis gūst savus pirmos visu trešo periodu. Lūgāt tad arī izdodās labi atgūt bumbiņu. Zonu atstāja to dālēm. Dāls metiens. Izdodās fiksēt Zandaram bumbiņu. Izspēlēt FK Ogres PGD spēlētājiem soda metienu. Skatīsimies, ko izdomās. Piespēlu zonēm. Atspēlē apakaļ dālēm. Metien neizdara. Un tagad ar trešo piespēli zone gūst vārtus. Likās uz brīdi, ka mazliet šī ātrā saspēle iebremzējas, bet netika Peniķa metiens. Aizvārtē Ošs, izspēlē atpakaļ ārā. Strauš metiens un ir arī hat-triks Mašņikovam. Nu, fantastiski. Trīs.
Ogres Ogres komandas rindās un tagad arī to izdara FK Kuršu komanda. Trešie vārti arī bliskam. Vārtu priekšā Peniķis, pēc tam pašam neizdodās izvietot ātro pret uzbrukumu pēdējās 10 sekundes un skaisti vārti. Un vēlreiz mazākumā Gera Simovs šoreiz precīzi 20. Numurs FK Ogres PGD rindās gūst 4. Vārtus savai komandai. Un tas arī viss 11 pret 4 FK, kurš FSS pārspēj FK Ogre PGD LV komandu.